Re! Viss ēters ir te! Klavieru skaņas piepilda ne tikai pianista dzīvi, bet arī skaņotāju, instrumentu būvētāju, pārvietotāju, kā arī, protams, klausītāju. Tieši tāpēc pirms vairākiem gadiem radās ideja šo instrumentu vismaz vienu reizi gadā godāt publiski, izveidojot starptautisko klavieru dienu. Un kurš gan labāk par tām spēs runāt, ja ne pianisti? Šis instruments ir šausmīgi vienkāršs pirmā stadija. Ja jebkurš cilvēks var pēc pusstundas laika nospēlēt kaut kādu melodiju, ja viņš nospēlēs do, tas nešķirsies nekāda veida no tā, kā vislielākais virtuos, es nospēdīšu vienu noti, tas skanēs tāpat. Iespējams, tieši tādēļ instrumentu spēle pasaulē apguvuši jau vairāk miljonu cilvēki, padarot to par vienu no vispopulārākajiem instrumentiem. Tomēr katram mūziķim jāapzinās, ka viņa personība būs tā, kas lielā mērā mainīs klavieru skanējumu. Klausītājs to var saklausīt, ka pēkšņi šīs klavieres mainās. Īstenībā tas ir tas pats instruments. Tad klavieru personība ir ļoti saistīta arī ar pašu pianistu personību. Un ir ļoti svarīgi šī saruna, kas notiek pašam pianistam kopā ar klavierēm. Klavieres iemieso ne tikai personību, bet arī dod iespēju saprasties cilvēkiem, kuri runā dažādās valodās. Tikai jāiemāc tām runāt. Tikai pieskaroties pirkstiem un tikai izdomājot to scenāriju, ko mums raksta vai nu Beethovens, vai nu Chopins, vai nu Liszt, vai nu Brahms, mēs varam runāt šajā brīnišķīgajā valodā, kuru saprot jebkurš. Pat cilvēks, kas nerunā ar mani vienā valodā un vispār nezin mani, viņš var ieklausīties tajās skaņas un viņam vai viņai būs kaut kādas savas asociācijas, savi pārdzīvojumi. Tomēr šajā gadā starptautiskos svētkus aizēnos karš Ukrainā, kas noteikti ieviesīs kādas izmaiņas, piemēram, aplūkojot komponistu daļradi. Protams, šajā gadā tas būs grūti, jo tagad notiek karš un mēs kaut kāda veida citādi skatīsimies uz šiem svētkiem, varbūt kā iespēju pievērst uzmanību ukraiņu mūzikai un vispār tam, kas notiek pasaulē. Starptautisko klavieru dienu šodien atzīmēs arī koncertzālē Latvija, kur uzstāsies pianisti Roberts Flaits un Džons Kamīls Farā. Klavieru diena būs īpaši ar iepriekš nedzirdētiem skaņdarbiem un ikdienā nepiedzīvotām mūzikas variācijām. Šis ir tāds mēģinājums, varbūt, jā, kā jūs saku, paskatīties uz brīdi ar nelielu, ar nedaudz atšķirīgu, tā teikt, skata leņķi uz šo jauno, faktiski jā, pēdējās desmitgadēs lielākoties tapušo mūziku. Pianisti atzīst, ka šis darbs mēdz būt vientulīgs, jo mūziķi klavieres visbiežāk spēlē vieni. Tomēr ik viens ir aicināts novērtēt instrumentu mūzikas skaņu bagātību gan šodien, starptautiskajā klavieru dienā, gan ikdienā. Un zvejniec, Igors Stāts, Latvijas televīzija.